Esiet sveicināti jūs mājās. Ir klāts ceturtdienas vakars, un tas nozīmē to, kad ir laiks Ventspils notikuma apskatam. Ar jums kopā turpmāko pusstundu būšais Artūrs Anšs. Mūsu filmēšanas grupa kopā ar Nacionālajiem bruņotiem spēkiem kļuva par lieciniekiem kādam būtiskam notikumam. Vārves pagasta Čalās notika modernā radiolokatora atklāšana, kas būtiski uzlabos gaisa drošības kontroli pār Latviju. Mēs atrodamies Vāves pagasta Čalās, kur tikko ir uzstādīts gaisa telpas novarošanas radiotehniskais postenis. Un tūlīt mēs dosimies uzzināt, kāpēc šī platforma tika uzstādīta, kādu labumu tā sniek sabiedrībai un kas tā darbosies. Lai uzlabotu Latvijas un Baltijas valstu gaisa telpas kontroli, Ventspils novada Vārves pagasta Čalās ir izveidots radiolokācijas postenis, kas ietilpst NATO pretgaisa aizsardzības sistēmā. Modernais trīsdimensiju mobilais strateģiskās drošības gaisa telpas novērošanas radiolokators ANTPS 77 nomainīs tehnoloģiski novecojošo radiolokatoru. Jaunais radars uzlabos gaisa telpas drošību, ļaus sekmīgāk vadīt glābšanas un meklēšanas darbus. Šie lokatori ir ļoti svarīgi, viņi dod informāciju par jebkuru darbību, kas notiek mūsu pierobežā. Dažādos augstumos šos lokatorus var izmantot meklēšanas, glābšanas darbiem, jo mūsu Nacionālajā bruņotie spēki arī nodarbojās ar glābšanas darbiem jūrā, un šie dati arī ir nozīmīgi, lai izglābtu cilvēkus, kas atrodas jūrā, nokļuvuši nelaimē. Līdzīgi radiolokatori jau iepriekš bija uzstādīti Lielvārdē un Rēzeknē. Līdz ar to Nacionālajie bruņotie spēki spēs veikt pilnvērtīgas gaisa telpas novērojumus pār visu Latvijas Republikas teritoriju. Civilās aviācijas gaisa kontrolas radari neredz lidmašīnas, kurām ir izslēgti. Tad mēs vienīgie, šis ir vienīgais radars, kas to redz, un tas ir ļoti būtiski. Jo mēs tad, sadarbojoties ar civilās aviācijas gaisa telpas kontrolas sistēmu, varam viņus informēt, kur šis lidaparāti atrodas. ASV vēstniecības Latvijā vadītāja Šārona Hudsona Dīna norādīja, ka šī radara uzstādīšana ir vēl viens apliecinājums veiksmīgai Latvijas un ASV sadarbībai drošības jautājumos. Dati būs trīs izmantotāji šiem datiem. Mēs paši nacionālais mūsu gaisa telpas kontrolas centrs Lielvārdē, kurš tad analizē šo datus, tas pirmais posms, un mēs reālā laikā mēs sūtām šo bildi uz Kermelovu, uz Lietuvu, kur atrodas reģionālais Baltijas valstu gaisa telpas novērošanas centrs. Tātad arī mūsu Baltijas kolēģi redz šī radara datus, un mēs redzam viņu radara datus. Līdz ar to mēs skatāmies, patiesībā mēs redzam visu, piemēram, kas notiek Somijas jūras līcī, pateicoties Igauņu radariem, tāpat Igauņu redz, kas notiek šajā piekrastē, pateicoties mūsu radaram, un tā tālāk. Un tad ir no šeit Kermelovi savienot kopā ar to saucamu Latinantas sistēmu, kas ir vienotā pret NATO integrētā pretgaisa aizsardzības sistēma, tāds precīzais nosaukums, kurā tad sajiet kopā visi NATO Eiropas radaru bildes un tādēļ radot vienotu bildi par to, kas notiek NATO vai Eiropas gaisa telpā kopumā. Tātad arī ļoti svarīgs pienesums, jo mūsu kolēģi redz, kas tad īsti notiek NATO austrumu robežā. Tāpat kā mēs redzam, kas notiek virs Portugāles. Aizsardzības ministrs Raimonds Vējons atgādināja, ka jau pirms kāda laika Latvijas austrumu pierobežā ievērojami pieauga Krievijas Federācijas gaisa spēka aktivitāte. Baltijas jūras ļoti bieži lido Krievijas aviācijas lidmašīnas ar izslēgtiem raidītājiem, un līdz ar to radars šīs lidmašīnas uzrāda, un gaisa patrulēšana var reaģēt uz katru šo gadījumu, mēģinot panākot vai nu lidmašīnu aizlidošanu projām no Latvijas robežām vai arī ieslēgt raidītāju, lai viņi kļūst redzami arī civilajiem avioreisiem, jo šāda lidināšanās gar robežām ar izslēgtiem raidītājiem ir bīstama civilajai aviācijai, un tāpēc ļoti nozīmīgi, tomēr, ka tiktu ievērotas starptautiskās lidošanas normas. Uzstādītais radiolokators nekādu ietekmi uz iedzīvotāju veselību neatstās. Tā uzsvēra Nacionālo bruņoto spēku komandieris ģenerālleitnants Raimonds Graube. Kā jau ik gadu, oficiāli turisma sezonas sākuma Ventspilī ievada konferences, kas veltīta turisma izaugsmas un attīstības veicināšanai mūsu pilsētā. Jau 14. Gadu Ventspils turisma informācijas centrs aicināja uzņēmējus, turisma profesionāļus, pašvaldību un valsts institūciju pārstāvis, kā arī citus interesentus gūt jaunu pieredzi un atziņu strauji augošā turisma segmentā. Plašāk skatīties mūsu nākamajā sižetā. Konferences rīkotāji bija parūpējušies par daudzveidīgu programmu, sākot ar turismu produktu virzīšanu tirgū globālā un reģionālā mērogā, līdz pat kvalitātes un viesmīlības veicināšanas prasmēm un citiem tematiem.
Novērots pilgt iezīme, ka turisma informācijas centrā un objektos vēršas arvien vairāk ventspilnieku ar jautājumiem, kā veicināt turismu uzņēmējdarbības attīstību. Mēs cenšamies palīdzēt mūsu uzņēmējiem un uzaicinām tos lektorus, kas var sniegt jaunus ieskatus, kas rada jaunas idejas, gan viesmīlībā. Šeit bija runā arī Jānis Jens brīnišķīgi prezentēja restorānu piedāvājumu un kafejnīcas piedāvājumu paplašināšanu. Gunta Ušpele stāstīja par veselības turismu klāsteru attīstību un tieši par viesmīlības, par kvalitatīvā pakalpojumu attīstību. Ļoti daudz jautājums turismu uzņēmēji uzdot tieši par viesmīlību. Prasa, nu kā lai mēs runājam ar tiem viesiem, kā lai mēs viņus uzaicinām palikt tieši pie mums. Un tāpēc mēs cenšamies radīt to odziņu, to jauno skaisto piedāvājumu, iedrošināt viņus, būt atvērtiem, būt smaidīgiem, nākt pretī klientam un gan jau tad viņi atradīs tieši to viesi, kas brauks pie viņiem ne tikai vienu reizi, bet paliks vairākas reizes, būs apmierināts un lojāls klients. Pērn Ventspils viesu skaits turpināja ievērojami pieaugt gan nakšņotājiem pavadīto nakšu, gan ārvalsts ciemiņu skaita ziņā. Tas nozīmē, ka turisma attīstības stratēģija ir veiksmīga un ir pamatots iemesls cerībām, ka šajā jomā Ventspils turpinās strauju attīstību. Tas liecina par to, ka Ventspils pakalpojumu klāsts, tas, ko turistam atbraucot uz Ventspili redzēt, ir saistoši, šeit ir ko redzēt un te ar vienu dienu vai divām dienām nepietiek. Ir vajadzīgs pavadīt vismaz 3 dienas, lai to visu izbaudītu, izstaigātu un lai aizbraukt mājās ar pozitīvām emocijām. Pozitīvu turpmāko virzību apliecina dati par šā gada pirmajiem mēnešiem. Gada sākumā ļoti labi stāsta mūsu gan ēdināšanas uzņēmumi, gan turisma objektu uzņēmēji, ka viesi aktīvi brauc, jau ir grupas un turisma sezonas ziemā arī bijusi pietiekami laba. Ventspilī un reģionam kopumā ir vēl ļoti plašs iespēja loks turpmākai attīstībai un piedāvājumu klāstu paplašināšanai. Sekmīga turisma izaugsmē, jo īpaši mazākām pilsētām un novadiem, ir savstarpēji ciešāk jāsadarbojas, lai gūtu efektīvāku rezultāti. It īpaši ir runa par ārvalsts ceļotāju piesaisti. Protams, lielākā interese ir par Rīgu, taču tā tiek izmantot arī kā magnēts, lai viesus aizvilinātu tālāk. Jā, Ventspils atrodas samērā tālu no Rīgas, un līdz ar to Ventspili droši vien neapmeklēs tie turisti, kas dodās tādos vienas dienas izbraucienos no Rīgas. Bet Ventspils, es domāju, ir attīstījusies par tādu ļoti labu galamērķi pat par sevi, kur var pavadīt jau vairākas dienas. Un šeit viennozīmīgi vairākas dienas jau cilvēki ir ar kaut ko nodarbināti. Līdz ar to tas ir ļoti labs priekšnosacījums reklamēt Ventspili, šo pilsētu, tiem turistiem, kas teiksim, šeit atpūšās ar ģimeni, tiem turistiem, kas nāk varbūt no tuvākiem tirgiem, no Lietuvas, no Igaunijas. Un teiksim, arī skatīties, kur ir kaut kādi transporta savienojumi izdevīgāki, piņemsim, tik minēts šī tā satiksme ar prāmjiem, jā, kas arī ir laba iespēja, teiksim, tos pašus vācu un zviedru turistus šeit atvilināt. Tieši Ventspils pusē kā viens no nozīmīgākiem potenciāliem tiek saskatīts kurortoloģijā. Ne katrs ventspilnieks vai Ventspils viesis zina, ka pirmā cariskajā Krievijā tuberkulozes sanatorijas priekš kaula tuberkulozes bērniem bija tieši izveidot Ventspilī, un tā atradās sanatorija ielā. Sanatorijas ielā, kur, protams, tajos laikos vēl nebija tā attīstījusies osta, un tur bija noteikti piemēroti apstākļi, gan priežu mežs, gan skaists liedaks. Bet arī tagad Ventspilī ir burvīgas vietas, kur šo nozaru attīstīt. Dienvidrietumu rajons, kaut vai tas pats rajons pie Jūrmalas parka, blakus akvaparkam, tie visi ir rajoni, kur mēs noteikti varam būt konkurētspējīgi un piedāvāt investoriem jaunas attīstības iespējas šajā nozarē. Viņaprāt, Ventspils nākotnē patiesi varētu kļūt īpaši arī kā kurortpilsēta. Tam ir objektīvi nosacījumi un galvenais jau ir, izšķirīgais moments šajā visā ir pieprasījums. Patreiz nav jau tāds nopietnas piedāvājums jau, tirgu neeksistē. Tīpaši mūsu galā tas ir Ziemeļkurzeme un vispār Kurzemes reģionā kopumā. Un šis piedāvājums ir vienkārši jārada. Protams, lai sekmētu pilsētas atpazīstamību, jāiegūda ievērojami resursu reklāmā un mārketingā, taču tas ir atmaksājies. Viena no popularitātes veicināšanas iespējām ir ārvalstu mediju vizītes.
Ines Šīrau trāpīgi atzina. Pārsvarā tās atspoguļotas ir ļoti pozitīvi, lai gan paši esam paškritiski. Ārzemnieks, viņš daudz lietas Latvijā uztura pilnīgi savādākām acīm, pilnīgi savādāku skatienu. Un līdz ar to, teiksim, viņi pamana daudz ko tādu, ko mēs varbūt paši pat ikdienā nepamanam. Līdzās citiem tematiem liela interese saistīja arī Ventspils novada turismu plašā piedāvājuma prezentācija, kā arī Ventspils virtuālās vēstniecības Ventu bankas aplikācija. Artur Saņš, Mārts Putnieks, Kurzemes televīzija. Ventspils piedzīvojuma parkā noritēja turismu un velosezonas atklāšana, kur jau tradicionāli ievadīja velobrauciens. Šogad tam tika dota devīze ar puķis pieķos. Palūkosim, kā tas notika. Jau tradicionāli Ventspilī notiek velobrauciens, simbolizēja turismu un velosezonas oficiālu atklāšanu. Ar katru gadu dalībnieku skaits arvien pieauga, turklāt Ventspilnieks šim pasākumam gatavojas mērtiecīgi, ļaujot vaļu brīvai izdomai. Garstāvoklis ir ļoti labs, jo es pirmo reizi piedalīšos šajā velobraucienā. Mēs pārstāvēsim Ventspils tehnikumu, te mēs vēl neesam visi, bet būsim. Mūsējie tehnikuma audzēkiņi arī strādā šeit kā brīvprātīgie daudz, tāpēc varbūt neesam tik daudz kuplā skaitā, bet īstenībā šādi pasākumi ir jāatbalsta, jāpiedalās, lai gūtu tās pozitīvās emocijas, kuras ir, man viņas ir ļoti daudz patreiz. Un cerams, ka es nobraukšu, es ļoti sen neizbraukas ar riteni, tikai ar mašīnu. Tā kā paldies organizatoriem, ka viņi tādu organizē un man arī šogad tā iespēja piedalīties. Viskrāšņākie, atraktīvākie un interesantākie dalībnieki tika apbalvoti kopumā 13 nominācijās. Piemēram, krāšņākie velobraucēji bija ar nosaukumu Pavasaras matos un sirdī. Miss velobraucēja titulu ieguva Kata Tālberga, bet misters velobraucējs Ventspils Govs. Ziedošākās velobraucējs Līva un Lidija. Tāpat velobraucienu dalībnieki piedalījās loterijā, kurā varēja laimēt divi riteni. Sakarā ar turismu sezonas atklāšanu Ventspilī, tradicionālais ritenbraukšanas pasākums pa Ventspils ielām, šeit jau ir vairākas gadus pēc kārtas notiekās. Tātad atkal ir redzams, ka ir daudz cilvēku savākušies, jo paldies Dievam ir labs laiks. Papildu velosezonas atklāšanas pasākumam, turpat piedzīvojuma parkā bija sarīkota arī plaša kultūras programma. Par labu noskaņojumu rūpējās grupas Pro un dziedātājs Buks. Tāpat tika atklāts arī jaunās piedzīvojuma parka atrakcijas. Jaunums, kas ir labi vecais aizmirstais, tas ir kamerašūkšanas trases pilnīgi nomaiņa seguma. Tas nozīmē, ka nevajadzētu tagad uztraukties par kaut kādas slīdēšanas trūkumiem un tā tālāk. Un ir protams, vēl gumilēkšanas batutas un rotaļnamiņš jauns, kas ir domāts, šīs divas atrakcijas ir domāts mazākiem, pavisam mazākiem bērniem. Ventspilniekiem bija arī iespēja vērot konkursa Latvijas gada motociklas 2015 norisi un tā laikā aplūkot dažādas iespaidīgas spēkratas. Artur Saņš, Olga Volašana, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija. Nesen Kurzemes televīzijā vērsās satraukt Ventspilnieku, ziņojot, ka Lielajā prospektā 44A, ēkā, kurā atrodas veikals Alete, pagalmā starp konteineru un veikalu, jau 9 mēnešus dzīvo iemūrēts kaķis. Mūsu filmēšanas grupa devās uz notikumu vietu. Vēstures stāstam, par kuru Kurzemes televīzija uzzināja tikai pirms dažām dienām, aizsācies jau pirms vairākiem mēnešiem. Pēc līdzjūtīgo Ventspilnieku stāstītā, kuri baro dzīvojumā nama pagalmos mītošos kaķus Lielajā prospektā ir saimniecības preču veikala Alete, pērn jūlijā šaurā spraugā starp konteineru un sienu nejauši iekļuvis kaķis un vairs nespēja saviem spēkiem izkļūt laukā. Lūk, te kaķis te nevar ne ielīst, ne izlīst. Lūk, te viņš atradās, redzēt, attālums no stūra līdz stūrim. Lūk, šī ir viņa teritorija. Dzīvnieku aizsardzības biedrības aktīvisti vērsās Ventspils pilsētas domē ar lūgumu pēc palīdzības atrisināt šo problēmu. Uz konkrēto vietu tika izsaukta municipālā policija, kā arī ugunsdzēsības un glābšanas dienesta glābēji. Šī situācija jau ir apzināta vismaz 3 mēnešus ātrāk, tātad jau 2014. Gada decembrī bija pirmais signāls, ka tur iespējams ir iesprostot kāds dzīvnieks. Tad noskaidrojās jau no tā brīža, kad dzīvnieki tur tādi iespējams var iekļūt un arī izkļūt. Līdz ar to pazīmes par to, ka viņš varētu būt iekļūs, bet vairāk nav spējīgs izkļūt ārā, tādas pazīmes tur nav. Arī veikala pārdevēja norādīja, ka kaķis varēs pats brīvi iznākt laukā. Aizmugurē tur staiga tie kaķi un noteikti arī tas liels staigai ārā un iekšā.
Noraizējušies par kaķa likteni, cilvēki jau iepriekš veikala īpašniekam piedāvāja izlauzt divus ķieģeļus, lai varētu kaķi atpestīt, bet pēc tam sienu atkal aizmūrēt. Taču veikala īpašnieks bija pārliecināts, ka kaķis varēja pats brīvi iznākt laukā, tādēļ viņš par šādu ierosinājumu nevēlējās nekā dzirdēt. Pagājušajā sestdienā sociālajos tīklos parādījās aicinājums pilsētniekiem iesaistīties kaķa glābšanā. Nepagāja ne diennakts, kad kāds, kurš acīm redzot bija izlasījis minēto aicinājumu un uzskatīja to, kā pamatot iemeslu rīcībai, izlauza sienā divus ķieģeļus. Sestdiena pēc darba jau bijusi kārtībā, un tad sestdienas vakarā vai svētdien tas ir izlausts. Policija ierosināja kriminālu procesu. Savukārt mūsu filmēšanas grupa kopā ar citiem žurnālistiem mēģināja noskaidrot situāciju vēl pirms pāris dienām, vai kaķis maz varēja pats izkļūt laukā. Cik vien ļāva mūsu tehniskās iespējas aplūkot šo vietu, varēja redzēt, ka kaķim izejas iespējas tur vienkārši nebija. Tie, kuri baro vietējos klaiņojošos kaķus, uzsvēra. Viņi pazīst katru dzīvnieku, arī konkrēto atbrīvoto, un tāda šeit dzīvojošo kaķu vidu agrāk nav bijis. Artur Sanč, Tatjana Saksa-Ganska, Olga Valašana, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija. Kurzemes democentrs ir uzsācis divu apjomīgu projektu īstenošanu, kur mērķis ir jautājumu risināšana, kas saistīta ar klimatiskajām pārmaiņām. Ja viens no projektiem ir domāts jaunatnes izglītošanai, tad otrs ir saistīts ar democentra jaunās ēkas būvniecību. Tā būs tā sauktā pasīvā ēka. Tātad energoresursi tiks izmantot minimāli, līdz ar to krietni samazināt ietekmu uz klimatu. Zaļā misija klimats – tāds nosaukums dots projektam, kuram pievērsies Kurzemes democentrs sadarbībā ar Ventspils augsto tehnoloģiju parku un uzņēmumu Mēs Paired. Projektā paredzēti četri galvenie virzieni. Pirmais no tiem – skolēnu izglītošana. Jaunieši ir tomēr drusku atvērtāki uz dažādām jaunām lietām un principā tā ietekme, mērķējot šo projektu uz jauniešiem, būs lielāka. Un arī jāņem vairāk, ka tas viss ir ap un par dažādām tehniski radošajām darbnīcām, tātad dažādi mācību procesi, ko var praktiskā veidā pastīties, kā darbojās noteikti matemātikas vai fizikas principi. Par skolāniem domāto radošo darbnīcu izstrādi gādās uzņēmums Es Paired, kas ir Latvijā viens no vadošajiem uzņēmumiem tehniski radošo darbnīcu izstrādes sfērā. Mēs izstrādājam tātad šīs radošās darbnīcas, pilnīgi jaunas, un pēc tam ar šīm radošajām darbnīcām mēs apbraukājam, nu, doma ir pilnīgi visus Latvijas reģionus apbraukāt un kopumā uzrunāt apmēram 4000 skolēnus. Pareizāk sakot, būtu vismaz 4000 skolēnus, tātad šīs jaunās tehniski radošās darbnīcas par klimata pārmaiņām nodemonstrēt. No vienas puses, protams, mēs runājam par to, ka jādomā par klimata pārmaiņām, ka tas ir kaut kas slikts. No otras puses, jādomā arī par to, lai Latvija nākotnē, izstrādājot dažādus produktus enerģijas ražošanai vai enerģijas taupīšanai, varētu arī piedāvāt kaut ko labu un noderīgu Eiropai un apkārtējām valstīm. Projekta laikā tiks sagatavot arī metodiskie materiāli, kas palīdzēs darbā pedagogiem. Ar projekta rezultātiem iepazīstinās īpaši rīkotās konferencēs. Materiāla sagatavošanas laikā tiks uzklausīta arī pedagogu viedokļi. Mēs tiešām redzam un jūtam to, ka klases un skolotāji ir ļoti interesēti, lai šo dienu padarītu citādāk, lai tiešām aizbraucot ekskursijā arī uzzināt kaut ko jaunu un iemācītos. Un tas manī tiešām vieš tādas cerības uz šo projektu, ka mēs varēsim veiksmīgi viņu ieviest. Un arī redzēju tagad preses konferences laikā, kad tajā brīdī, kad mēs minējām to, kad skolotāji ir aktīvi, laipni aicināti aktīvi piedalīties un iesaistīties, tad viss atnākušos skolotājs to pierakstīja, un tad mēs arī noteikti gaidīsim kādu informāciju no skolotājiem. Mums tas ir ļoti vietā, jo mēs esam ekoskola jau trešo gadu arī. Ja? Un man šķiet, ka nākošais gads būs jāizvēlas tieši klimats. Tā tēma. Pieredzējuši padomdevēji šajā projektā iesaistīsies Norvēģu partneri International Development Norway. Šajā Skandināvijas zemē bērnu izglītošana vidas jautājumos notiek jau bērndarzā. Mūsu mērķis ir apvienot Norvēģijas un Latvijas pieredzi, lai gūtu kopīgu rezultātu. Viss jau ir jāsāk mācīt bērndārzā, jo agrāk bērniem paskaidro, kādas problēmas eksistē, jo ātrāk viņi paši tās apzinās. Projekta prezentācijā Es Paired piedāvāja skolēniem pašu rokām izgatavot vēja ģeneratoru, ievērojot to veidošanas pamatprincipus. Katrai komandai ir jāizveido šīs te spārni spārni, kurus pēc tam mēs testējam pie ventilātora un mēram, cik elektroenerģijas tad viņi saražo. Un mēram, protams, ar voltmetru, un šobrīd tad viņi komandās veido šos te spārnus no pieejamiem materiāliem, kas ir atrodami uz galviem. Vēl viens nozīmīgs aspekts projektā būs democentra ekspozīcijas palielināšana un jaunas ēkas būvniecība.
Eka būs energoefektīva, pareizi to sauc pasīvā māja. Pasīvā māja ir ēka, kurai energopatēriņš apkurei ir zem 15 kWh uz kvadrātmetru gadā. Mēs plānojam, ka mums būs ne vairāk kā 12,8 kWh uz kvadrātmetru gadā. Līdz ar to tehniskais projekts tādā veidā arī ir izstrādāts, lai šis izpildītos. Tas nozīmē, ka ēka ir gan specifiski materiālu risinājumi, pieņemsim triskāršās stikla paketes un tamlīdzīgas lietas, gan arī pats ēkas novietojums. Visi logi pārsvarā ir uz dienvidu pusi, kas rada jau no saules esošo siltumu ēkā, savukārt dienvidu pusē, ziemeļu pusē vispār gan drīz nav logu. Mēs varēsim krietni vairot un dubultot to jauniešu skolnieku skaitu, kas tiek uzņemt demo centrā un kuriem tiek demonstrēti gan Kurzemē ražotie produkti, gan arī dažās tehnoloģijas, kas ir saistīts ap šīm te klimata pārmaiņu ietekmi un efekta, negatīvu efektu mazināšanu. Mēs plānojam izstrādāt vismaz 5 jaunus interaktīvus eksponātus. Jau zināmas kāds? Idejas ir, bet tās jau ir jāuzliek uz papīra, kārtīgi jāapdomā un tad jāsāk gatavot. Pārcelties uz jauno namu Kurzemes demo centrs plāno nākamā gada maijā. Artūrs Anč, Tatjana Saksa-Ganska, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija. Mācību gads. Aktīvs laiks nevien vispār izglītojošajām skolām, bet arī ārpus skolas izglītības iestādēm. Ventspils jaunredzes nams ik gadu piedāvā Ventspils bērniem papildināt savas zināšanas un prasmes dažādās jomās. Mācību gada beigās jaunredzes nams aizved atvērto durvidienu, demonstrējot to, ko jaunu apguvuši tā audzēkņi. Jaunredzes nams tās ir arī deju, vokālās un teātra grupas. Te jaunie ventspilnieki apgūst arī pamats glezniecībā, kulinārijā. Pasākuma laikā, kas veltīts mācību gada noslēgumam, audzēkņi kopā ar saviem vecākiem iepazinās ar jaunredznam piedāvājumu. Vecāki ne tikai vēroja, ko viņi atvesis ir iemācījušās, bet arī kopā ar saviem dēliem darbojās radošajās darbnīcās, spēlēja galda hokeju. Jāatzīmē, ka jaunredznama galda hokeja komanda šogad piedalīsies pasaules čempionātā. Jaunredznamā skolēni var iemācīties arī izgatavot robotus, strādāt ar koku, nodarboties ar automodelismu. Jaunredznams īpaši lepojas ar planetāriju un observatoriju. Nesen planetārijā tika uzstādīta jaunākās paaudzes programmatūra un veikti tehniskie uzlabojumi, kas ļāvis būtiski uzlabot darba kvalitāti. Maijā Ventspils jaunredzes nama apmeklēja 1749 apmeklētāji. Kopumā šajā mācību gadā darbojās 128 grupas 58 dažādos pulciņos. Artūrs Anč, Tatjana Saksa-Ganska, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija. Trešdienas novakarē, neilgi pirms leģendārā mūzikla kabarē, Teātrinamā jūras vārti tika parakstīta trīspusējā vienošanās starp Ventspils domi, Kurzemes filharmoniju un Nacionālo teātri. Tas paredz to, ka arī turpmāk ventspilnieki varēs regulāri baudīt Nacionālo teātri izrādes. Plašāk mūsu nākamajā sižetā. Trīspusējās vienošanās protokols starp Ventspils pilsētas domi, Kurzemes filharmoniju un Nacionālo teātri paredz sadarbību uz nākamajiem 3 gadiem. Tas dos iespēju ventspilniekiem arī turpmāk baudīt Nacionālo teātri izrādes. Sadarbības protokols, jā, tas ir ļoti izdevīgi, jo mēs Ventspilī šeit redzam teātri labākās izrādes. Ar Nacionālo teātri mēs pirmo sadarbības protokolu noslēdzam 2004. Gadā. Tad vēl šī māja nebija, tad izrādes notika vecajos jūras vārtos un kultūras centrā. Pēc vienošanās parakstīšanas Ventspils pilsētas domes priekšsēdētājs Aivars Lembergs atzina, ka šogad kultūras ministrija piešķīra mūsu pilsētai 150 000 eiro kultūras dzīves veicināšanai, lai ne tikai Rīgā, bet arī citās 4 pilsētās Latvijā, tajā skaitā Ventspilī, būtu daudz pieejamāka profesionāla līmeņa kultūra. Tovakar ventspilnieki varēja baudīt Indras Rogas iestudēto mūziklu Kabarē. Šis nebūs vienīgais iestudējums, kuru šajā sezonā varēsim redzēt mūsu pilsētā. Teātra dama Jūras vārti administratīvā direktore Maija Feldmane atzina, ka ventspilnieki ļoti aktīvi apmeklē dažādas kultūras pasākumus. Protams, Nacionālais teātris ir mūsu skatītāju mīlulis visās nozīmēs un izrādes vienmēr ir pārpildītas un biļetes tiek nopirktas ļoti, ļoti saurlaicīgi, tā kā jūs jau redzat uz afišas ir uzlīme, viss izpārdots. Mūziklā skanēja dzīvā mūzika sieviešu instrumentālās grupas Sus Dungo izpildījumā, bet pie klavierēm bija Madars Kalniņš. Dziesmu teksts tulkojas Edvīns Raups, Artūrs Anč, Olga Gavere, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija.
Vakar futbola klubs Ventspils aizvadīja Latvijas kausa fināla spēli pret futbola klubu Jelgava. Pirmo reizi Latvijas kausa vēsturē fināls notika Ventspilī. Pirmās 10 minūtes finālā izvērtās notikumiem bagātas. Pirmajās minūtēs Jelgavas futbolists Diallo laukuma centrā asi pārkāp noteikumus pret Ventspilnieku Anastasiju Mordatenko, kurš vēlāk tika arī nomainīts. Galvenā tiesneša lēmums bija atstāt Jelgavniekus mazākumā. Laba vārtu gūšanas iespēja 8. Minūtē bija Jurijam Žigājevam, bet bumba lidoja garām vārtiem. Jau nākamajā uzbrukumā Ventspili pievīla aizsardzība. Pēc Jelgavnieka Kļuškina sitiena bumba atvērīja mūsu vārtsargs Melničenko, taču pirmais pie bumbas klāt bija Riba un rezultāts kļuva 1-0 viesu labā. Jelgava turpināja spēlēt aktīvu, kas vainagojās ar panākumiem – otro vārtu guvumu. 31. Minūtē pēc gubiņa centrēm bumba izsit Melničenko, taču tā nonāca pie Ginta Freimaņa un Jelgavas kapteinis triec bumbvārtu tuvējā stūrī. Tuvojoties puslaika beigām, pie vairākām iespējām tika arī Ventspilnieki, taču rezultāts palika nemainīgs. Likumsakarīgi, ka vairākumā esošie Ventspilnieki otrajā puslaikā aktīvāk darbojās uzbrukumā, taču Jelgavas aizsardzība tam jau bija gatava. Jelgavai tā bija trešā uzvara trīs finālos Latvijas kausa izcīņā, tomēr Ventspilnieki otro reizi palika vienas uzvaras attālumā no trofejas. Gita Mārtiņšona, Mārtis Sputnieks, Kurzemes televīzija. Ar šo vēstu arī izskan Ventspils notikuma apskats. Uz tikšanos atkal pirmdien. Visu labu! 23. Maijā pulksten 15.00 Loču ielā 8 notiks pirmā tikšanās cilvēkiem, kas cieš no alkohola vai narkotika atkarībām. Tikšanos vadīs pieredzējuši darbinieki no rehabilitācijas kustības JK Nams jauniešu klubs. Šie darbinieki atpazīs atkarības problēmu pirmajā instancē, jo viņi paši ir bijuši atkarīgie, kas izgājuši atjaunošanas ceļu, un tagad katrs no viņiem ir pilnvērtīgs sabiedrības loceklis. Šajā sapulcē ik viens varēs saņemt personīgu konsultāciju, dzirdēt bijušo atkarīgo iedvesmojušas liecības, uzzināt, ko iesākt, ka kāds no tuviniekiem cieš no šādas problēmas. Mūsdienās arvien vairāk cilvēki cenšas izpaust sevi radoši. Viens no populārākajiem izpausmes veidiem ir fotomāksla. Ventspils digitālais centrs piedāvā apmeklēt fotokursus, kuros varēs apgūt gan teorētiskās, kā arī praktiskās iemaņas. Šeit mēs mācāmies gan tehniskas lietas, kas principā ir fotografēšanas bāze, gan arī mākslas un vizuālas komunikācijas pamatus, lai cilvēki mazliet piedomā arī nevis par to, kā viņi bildē, ko viņi bildē, bet arī kāpēc viņi bildē. Kurs ir paredzēti gan iesācējiem, tāpat arī pieredzējušiem fotogrāfiem. Man patika ļoti šie kursi fotografēt, man ir paticis vienmēr, bet šī bija iespēja apgūt teorētiskās zināšanas, kas iepriekš nebija apgūtas, un saprast to, ko es varu vēl izdarīt ar fotokameru, jo diezgan bieži cilvēki izmanto tikai automatisko režīmu, un ar to arī viss bildes tiek darināts, bet ir tik daudz citu režīmu, ko mēs paši varam izmantot. Nodarbības sāksies 26. Maijā, un tās notiks fotogrāfes Jekaterinas Karpovas vadībā. Pieteikties nodarbībām var pa tālruni 6360707 vai elektroniski. E-pasta adrese ir vdc@ventspils.lv. Sestdien 23. Maijā Ventspilī tiks atzīmēti tradicionālie pārventas svētki. Viss sāksies pulksten 12. Ar svētku gājienu pie Ventspils 3. Vidusskolas, un kas noslēgsies bērnu parkā Fantāzija. No pulksten 12.20 līdz 16. Bērnu parkā Fantāzija izskanēs svētku koncerts ar nosaukumu Visskaistākās dziesmas tev. Savukārt sportiskā garā svētki paies sporta hālē pārventu, bet pārventas sporta centra laukumā pulksten 13. Sāksies bērnu futbola turnīrs. Ventspils 3. Vidusskolā pulksten 15. Visi aicināt uz rokdarbu meistarklasi Čaklās rokas. Viss noslēgsies pulksten 18. Ar situma instrumentālista Guntara Freiberga koncertu, uz kuru ieeja ir bez maksas. Je veux penser avec toi. Je veux...